Tērvetes upe posmā aiz Tērvetes pagasta pārvaldes pēc pūstošās 7. augusta vētras pamanām tikai no improvizēta gājēju tiltiņa, bet citviet no krasta redzam vien krustu šķērsu sakrituši koki. Tostarp arī gadsimtiem seni diškoki. Šī gan nebūtu nav vienīgā šāda vieta. Novadā ir trīs upes, un katrā ir vairāk šādi izpostīti posmi, kuru kopgarums esot vairāk nekā 10 kilometru. Tieši mazajām upēm, kur šis ūdens tecējums ir ļoti maz, tad tieši iekritušie koki aptur šo upes plūsmu, tiek izveidota tāda tā kā vanna, kur paaugstinās temperatūra un samazinās skābekļa daudzums, kas tika novērots arī pirmajā apsakojuma rezultātā, kad izšķīdušais skābekļa līmenis bija kritiski zems, kas ir 0,069. Valsts vidas dienests pagājušajā nedēļā apsekojas Svētas upi Augstgalnes pagastā, bet aplūkojot mūsu uzņemtās fotogrāfijas atzīst, ka Tērvetes upē postaža ir krietni lielāka. Lai gan pēc Lietavām skābekļa līmenis palielinājies, upes esot ātri jātīr no aizsprostojumiem. Tam piekrīt arī novada priekšsēdes, tomēr to izdarīt nesot nemaz tik vienkārši. Protams, ka mums pirmkārt nav resursu. Šobrīd visi mūsu dienesti ir aizņemti, kas vēl ir publiskā un privātā sektora attīrīšana no bīstamajiem kokiem. Finanses mums viss arī ir aizgājuši palīdzības sniegšanā un arī savu īpašumu sakārtošanā. Un šeit mums ir ļoti, ļoti nepieciešams tātad pirmkārt arī valsts līdzfinansējums šiem darbiem un otrkārt arī juridiskais ietvars. Ja, jo mēs zinām, privāta īpašuma pašvaldība jau nemaz nedrīkst neko darīt. Turklāt, jebkura upes posma tīrīšana ir jāsaskaņo ar valsts vidas dienestu, bet nolausto diškoku gadījumā arī ar dabas aizsardzības pārvaldi. Es saprotu Dobeles novada pašvaldības centienus iegūt pēc iespējas ātrāk šo rezultātu, kas ir dokumentu sakārtošana, un tas viennozīmīgi ir vērtējums pozitīvi. Bet ir arī likumiskā puse, un tā tomēr ir, kā es jau teicu, neatceļot kaut kādas loģikas un saprotot situācijas nopietnību, mēs varam iesaistīties un sniegt šīs atbildes ātri, bet tomēr tas ir arī noteiktā kārtībā, kā tie noteikumi ir jāsaņem, un tos tā kā apiet nebūtu korekti. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā par postažu upēs esot lietas kursā, tomēr ātru palīdzību nesola. Specifiski šādiem gadījumiem vētras postījumu seku likvidēšanai mūsu likumos vai ministra kabineta noteikumos šāda regulējuma nav. Nav arī finansējuma upju attīrīšanai. Ministra padomniece gan norāda, ka īpašnieki var pretendēt uz līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem, vienlaikus gan norādot, ka visticamāk atbalsts netikšot piešķirts. Tas ir arī apšaubāmi diezgan, ņemot vērā visu šīs te izmaksas un arī prioritātes, un arī, protams, ņem vērā likuma kārtībā kādā veids atskārtējā valsts budžeta likumā noteikta apropriācijas izmaiņas. Bet varbūt ir arī praktiskās pieredzes līdz šim bijušas, kad vienkārši veidojam gan dabas biedrības, nevalstiskās organizācijas, veicina dažādas talkas. Vai mazās upes spējas atbrīvoties no koku nastas līdz ziemai vai ne, visticamāk tomēr būs atkarīgs no tā, cik dabu mīloša būs jaunā valdība. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.